viens no mākslinieckiem vadītājiem, Indra Ozoliņa, Deja Vilzuma, viena no mākslinieckiem vadītājiem, Ēriks Tešenvalds, arī viens no garīgās mūzikas koncertu mākslinieckiem vadītājiem, Kristīna Ojala. Kopīgi mūzikas koncerts Valters Stīvs, mūsdienu Deja Vilzuma, kuram pārējā šobrīd ir notiek mēģinājumi Cico. Paldies, ka tu esi šeit, bet pašā sākumā mēs dosim vārdu Pušmīnu. Labdien, cienījamie klātesošie! Man ir ārkārtīgi liels prieks un gods būt šodien šeit kopā ar mūsu visu lielo koncertu un lielo notikumu mākslinieckajiem vadītājiem tieši pie koncertu veidotājiem, jo tā ir ārkārtīgi liela atbildība. Izveidot, atrast atbilstošu repertuāru tieši skolēniem, lai viņiem pašiem būtu interesanti, saistoši, radoši darboties, apgūt jaunas dejas, apgūt jaunas dziesmas, iemācīties muzicēt to, kas nav paveikts ikdienas darbā. Mākslinieckajiem vadītājiem ir ļoti liela atbildība arī pret visiem skatītājiem. Lai patiesi ik viens skatītājs atnākot uz koncertu, gūtu šo prieku, gandarījumu un baudījumu gan no mākslinieckā viedokļa, gan no kopējā koncerta skanējuma, gan no kopējā koncerta redzējuma. Un es ļoti ceru, ka izdosies visas ieceres, par ko šodien jums stāstīs, svētkos, un patiešām šīs vasaras svētki, jau 11. Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki, paliks gaiši atmiņā ar prieku, ar sajūsmu, ar to pozitīvo enerģiju, ar kādu atbrauc svētku dalībnieki uz Rīgu. Šobrīd notiek beidzamais atlikušais sagatavošanās darbs, Svētku dalībnieki ir zināmi, kolektīvi jau ir paveikuši lielu darbu reģistrējoties, lai kļūtu par svētku dalībniekiem un saņemt atbilstošu identifikācijas kartes. Kolektīvi šobrīd ievēl kelpu vēl pirms pēdējiem mēģinājumiem gatavojoties uz fināla konkursiem, kas būs svētku nedēļas laikā,
Un tad jau svētki pēc Jāņiem jūlija pirmajās dienās varēs sākties. Sāksim mēs ar svētku jaunievedumiem. Viens no tiem ir garīgās mūzikas koncerts, kas 5. Jūlijā notiks Pētera baznīcā. Tad ir lūdzu, ka tev vārds par šo koncertu iecerē, ideja, piepildījums. Labdien! Garīgās mūzikas koncerts, lūkšana Latvijai, lūkšana par Latviju. Muzikālie spēki, Latvijas mūzikas skolu kori, Rīgas 6. Vidusskolas simfoniskais orķestrs apvienots ar Mediņa skolas simfonisko orķestri un arī īpaši viesi mūsu mazākuma tautību muzikālie kolektīvi ar saviem instrumentiem, kas reprezentē viņu tautas kultūra vēsturiskos mantojumus, vai tās būtu balalaikas, vai skuduči lietuviešiem, vai akordeoni, arī latviešiem, protams, būs koklis. Visu neatklāšu, bet tātad šis koncerts, kurā mums latviešu komponisti ir radījuši aranžijas, izmantojot garīgās dziesmas no mantojuma, kurš ir latviešu mazākumu tautību krātuvēs. Vairāki diriģenti, šie Latvijas mūzikas skolu kori, apvienosies brīnišķīgā uzvedumā, kuru režisēs Margo Zālīte, un video māksliniece būs Ineta Sipunova. Visas tautas, kas Latvijā mīt, mums ir jāiet šis Latvijas nākotnes ceļš kopā, plecu pie pleca, veidojot mūsu nākotni, mūsu vienoto redzējumu, apvienojot tos tās kultūra vēsturiskās vērtības, kādas mums ir. Un kopā ar Māru Sirmo mēs esam ļoti priecīgi, ka mēģinājuma darbs ir vienkārši spošs, esam apbraukājuši jau mēģinājums, Liepāja, Kuldīga, Ventspils, vēl priekšā ir Lielvārde, un komponisti ir radījuši brīnišķīgas kompozīcijas. Autori arī paši piedalīsies. Ceram, ka Raimunds Pauls mums arī spēlēs klavieru savai kompozīcijai, tāpat arī Jēkabs Jančevskis, Kaspars Semītis, Kārlis Lācis un citi. Kā noesas šķirsts, kā noesas šķirsts uz vienas platformas satiekās šīs dziesmas, šie izpildītāji, un mēs pildēsim. Vai tev pašam arī būs kāds pirmais? Es pieliku savu roku, aranžējot Raimonda Paula dziesmu simfoniskam orķestrim, tātad šo pavadījumu pierakstot. Es personīgi arī ļoti priecājos, ka šie svētki, man tātad ir 4 bērni, nu mazākajiem ir 5 mēneši, bet tie 3 vecākie jau iet skolās, un viņi ir godam izturējuši skates, kur nu kurais, viens dzied zēnu korī, meitene dzied ģimnāzijas korī, otra meita dzied vokālajā ansamblī, un ir dabūjuši ceļazīmus dziesmu svētkiem, ir ļoti labi punkti skatēs, un es par to ļoti priecājos, jo iepriekšējos dziesmu svētkos, tad viņi gan sēdēja malā, un es viņus uzvedu pēc svētkiem, es viņus uzvedu augšā uz estrādes, tur, kur tie dziedātāji. Un viņi bija vienkārši sajūsmā. No tā augstuma ieraudzīt to plašumu, un droši vien, ka mēs katrs viens esam, varam teikt, jā, es arī esmu tur bijis savā laikā dziedājis, un man priecē tas, ka mums nav jācīnās par saviem dziesmu svētkiem, lai tie pastāvētu. Tas jau ir vēsturē iemīt solis, kas atkārtojas pa noteiktam gadam, un nu, labu ceļavēju visiem koncertiem pasākumiem arī šogad. Tad arī izdarīgi gan kā mākslinieckiem vadītājiem, gan kā tāvam, lai šajos vārkos. Paldies! arī šajos vārkos viens no jaunajiem ievedumiem arī kopļa mūzikas koncerts, kas notiks lielajā godā, par to būs Kristīna. Kopļa mūzikas koncerts? Notiks 10. jūlijā, lielajā dienā.
godā. Un tajā piedalīsies ansambli, kas izturējuši skatis. Vislabāk ir pilsētāji Latvijā, kā ar pa 200 pilsētāju. Un šī koncerta, kuri spēlēs uz koncertu kopēm. Un tur piedalīsies arī etnokrātiskās kopas spēlētāji, arī solisti, Ancis Jansons, kas spēlē etnokrātisko kopu. Un mums, es vēlāk pastāstīšu, kāpēc, ir arī Solvis Dalmans Kalniņš. Nosaukums koncertam ir manas kāriem jūtīgā kopa, jo modien bērni aizsver ikdienā tātad dažādas modernas tehnoloģijas, bet šie prot skart arī koplastīgas un ar saviem pirkstiem ievibrēt tās un arī iejūtināt un aizskart klausītājs sirdis. Un kas šajā konceptā skanēs? Koncepcijai mēs izvēlējāmies to, kas jau ir dziesmu svētku koncepcijas pamatā, tātad burtu. Un mēs izspēlēsim vārdu kopra. Un es tā ļoti īsi par katru burtiņu, tad arī jūs sapratīsiet, kas tad skanēs. Burts kā tradīcija, kā koks, kas ir ar sapnēm zemē, tradīcijās un ar zariem piecas debesīs uz nākotni. Un šeit mēs atskaņosim mūsu brīnišķīgas tautas dziesmas, arī uz etnogrāfiskajām koklēm un arī uz lielajām. O ir kā ozols, kā tāds latviešu patriotismu simbols. Un tur skanēs arī Vītis Andersons apdarē tautas dziesmu Ozols augu kalniņā, kas ir šodien, 21. Gadsimta, tautas mūzikas apdare. Arī kā klasika, jo visi šie bērni mācās mūzikas skolās, viņiem ir jāspēlē un jāvindrinās, lai piekstu piecākos. Daudz atskanu arī klasisko mūziku, un šajā koncertā būs gan vakarīgi mūzikas, gan latviešu mūzikas klasika, dārdi un mūzikas klasas, gan arī, protams, klasiska skaņdēļa viņo kopu repertuāra. L ir kā lielums. Tātad jau teicu, ka pirmo reizi šajos dziesmu svētkos mēs spēlēsim kopā, bet kopātāji katru gadu piedalās dažādos festivālos. Vienīgais šis ir tāds nozīmīgāks un lielāks, un šajā mēs gribam parādīt sevi, kāda mēs esam šodien. Kāda mēs esam 21. Gadsimtā, un tas sasauc arī ar to nākošo būtu es. Šī bija mūsu koncepcijas pamatlieta, ka mēs aptaujājām skolniekus, ko viņi gribētu tādā koncertā spēlēt. Un, protams, ka tur mēs ieviesām korekcijas, bet kopumā mēs sadarbojāmies ar bērniem. Un tāpēc tas koncerts būtībā būs ļoti raibs, arī atšķirībā varbūt no citiem festivāliem, kur ir varbūt kāda viena ideja pamatā. Bet mēs gribējām parādīt tieši šo 21. Gadsimta koklētāju, gan ko viņš spēlē, gan ko skolotājs viņam māca, gan arī to, ko viņš sev apkārt dzird. Un tāpēc tajā konceptā skanēs mazākajiem multfilmu mūzika, un lielākajiem viņi paši vēlējās, kur būs gan no Stinga repertuāra Edrija Brestu teikt, gan no Metallicas repertuāra, gan arī mazā Bilžu Vāmītī. Un tur mums bija vajadzīgi vēlmāt kāmiņš, lai mēs varētu tā ļoti kvalitatīvi arī izdarīt. Protams, mums būs arī situm instrumentālis Edvars Raila, tam visam palīgā un kopumā mēs beigās tātad esam nokļuvuši pie vārda kokle, un Valds Pulcs ir uzrakstījis pirmā skaņā un koklīgs koklēja. Un tad šajā pēdējā skaņdarbā mēs vienosimies visi kopīgi, un spēlēsim gan etnogrāfiskās, gan lielās kokas, gan dziedāsim. Es domāju, ka koncerts vai arī raibs būs ļoti interesants. Un tas, kas varbūt mazāk kokas dzirdēs, viņam noteikti būs interesants. Es domāju, visi pamēģinājumi šajā pēdējā skaņdarbā sapulces, lielās bildes skatums.
Nu, mēs ar režisoru Dacem Braško, kur kopā ar Tomu Ošiņu arī veido video projekcijas, protams, mums arī tādas lietas būs šajā konceptā. Domājām, ka skatos, protams, satilst mazliet vairāk par 100 skolotājiem, bet tie pirmās daļas skolotāji, kas būs jau nospēlējuši savu daļu, viņi noteikti sanāk zālē un mēs to kopīgi sajūtu. Katrā sanāk mazliet pār 200. Vēl viens jaunievedums šajos svētkos arī mūsdien dēļ koncerts un šodien mums ir Valdes Tiesa koncerta režisors. Jā. Mākslinieciskā vadītāja Edija Kādot pašlaik strādā. Notiek mēģinājums Ķipsalā. Un tādēļ esmu es. Jā, jau divas iepriekšējās pārši jaunieši lietasāks ir bijuši mūsdien dēļ koncerta kongresnamā, kad 500 bērni piedalās jaunieši, un katra grupa izpilda vienu savu labāko darbu, savu labāko dēļu, kas viņam ir. Un šoreiz nu, tiek veikstās liels eksperiments. Savā ziņā ir bijusi iepriekš pieredze ar ārpus Rīgas veicot tādus kopkoncertus, kur noteikti kaut kas nepierasts mūsdienu dēļu grupā. Viņiem ir jāmācās citu dēļu grupu dēļas. Un tas parasti nenotiek, un šī tā iespēja apbūt repertuāru, kas nāk ne no tava skolotāja, ne no tava horeogrāfa, bet no kāda cita, no kāda skaļa pilsētas horeogrāfa, konkurenta. Tu tāda liela mācīšanās, man liekas, šī iespēja ir, un apgūšana un iegūšana vienam no otra šis koncerts. Un strādājot pie šī darbu, jā, viena no tām būtiskajām sajūtām likās, ka tas ir, mūsdienu dējas koncerts ir tā apliecinājums mūsdienu jauniešiem un novērtēt viņu, viņu dzīves vērtību, viņu, protams, viņu, bet viņu darbību, viņu kultūru novērtēt, to, kas viņos ir unikāls, un to, kā viņi komunicē, to, kas varbūt vēl mums citai paudzē jau kļūst nevienmēr tik labi saprotams, un tomēr tā ir jau cita paudze, citu saziņas veidu, citu pazīšanās, draudzēšanās un izpaušas veidu. Un man likās, ka mūsdienu dēļa ir labākais veids, kā to izteikt. Un iekļaujoties koncepcijā arī radās doma par to, ka mūsdienu jaunieši savā ziņā izsaka ļoti daudz ar īziņām un ar dēļu. Tās ir divas formas, kurās var tad izteikt, ja kaut ko nevar pateikt ar īziņu, tad to var pateikt ar kustību. Un tad likās, ka jā, šī būs iespēja šīs abas pasaules apvienot. Kā tad mūsdienu jaunieci jūtās iekšēji? Un diezgan bieži šis savus lielākos noslēpumus, savas emocijas, jā, mēs izsakam caur skaņdarbu, vai mēs caur dejumu, vai arī dziedot, ko ar koncertāju. Katrs bērns izsaka savu emocionālo būtību, grib izteikt, kaut arī ir viena maza skrūvīte visā kopumā. Un šeit, jā, mēs mēģinām notvērt to, kas ir izpaužams dejā, un arī to, kas ir ļoti personīgs. Un varbūt atklājums ne pat ne vecākiem, ne kādam pieaugušiem, bet tikai datorekrādam. Un to arī mēs saspēlējam šajā darbā. Un tādēļ viņš saucās, te mēs esam. Un tad, jā, savā ziņā mēs uzdodam jautājumu, kur tad ir, kādā pasaulē dzīvo mūsu jaunieši, ar ko piepildītas ir viņa domas un jūtas. Vai viņi dejos ar telefoniem un planšetēm? Arī. Arī to viņi izdarīt. Un cik viena no integrāliem ir arī tas, ka grupa instrumenti raksta mūsu. Jā, viņi veido aranžīs noteiktiem darbiem, veido, protams, ir liela daļa darba ir jau iepriekš sagatavoti. Bet tāpuši ir tikai vairāk jāmdarbi, kuriem ir jaunas horeogrāfijas, kurām mūzika ir no instrumentu veidota. Un jā, arī noslēpumēs ir kopā ar viņu. Tad viņi paši arī būs klāt? Viņi paši arī būs klāt un paši piedalīsies tajā visā lielajā galvā. Droši vien sākšu ar skaitļiem, jo man liekas, ka mēs pārspējam visus.
Dejotāji stadionā būs 16939 plus koreogrāfiskās ainas 1400 vēl klāt. Diemžēl jāsaka arī bēdīgais fakts, ka aiz strīpas palika vēl 171 pirmās pakāpes kolektīvs. Nezinu, kad tas atrisināsies, kad stadionā, vēl lielākā stadionā, varēs satilpināt visus dejot gribētājus. Mūsu uzvedums saucās līdz varavīksnei tikt. Tas nozīmē, ka mēs dzīvojam nevis šodienā, bet mēs gribam kaut ko augstāk, tālāk, nesasniedzamāko sasniegt, pacelt varbūt sevi debesīs, kaut kā tā. Radošā komanda sastāv no trīs mākslinieckajiem vadītājiem, kas ir Inga Plūmane, Indra Ozoliņa un Agris Daņiļēvičs. Scenogrāfs mums ir jaunais daudzsološais Reinis Suhānovs. Vai es varu atklāt jau noslēpumu par scenogrāfiju? Drustiņ. Tā kā visi dejotāji uz Rīgu no visiem novadiem brauc ar autobusiem, tad stadionā būs sabraukuši daudzi autobusi. Un mūziku mums centralizēti vienotī veido Juris Vaivots, kas ir horeogrāfiskās ainas. Mēs sakām, ka tas šoreiz ir tāds jauninājums, kuri pieslēdzies Renārs Kaupers, mākslinieks Agris Daņiļēvičs veidojas choreogrāfijas, un jau te aizkulisēs dzirdām, vai tik šīs choreogrāfiskās ainas nepārspērs deju laukumu. Nu, nezinu, skatīsimies, vērtēsim. Bet mēs domājam, ka šīs choreogrāfiskās ainas, kas ir kaut kāds jaunievedums, mazliet savādāk, atšķirās arī ar tērpiem, ar mūziku, ar visu, vienos mūsu koncepciju kopā. Protams, ka visam cauriet arī stāsts par mazu meiteni, kur sauc Arta, un viņa grib nokļūt līdz šīm debesīm, līdz varavīksnei, un, protams, ejot pa šiem daudzajiem dzīves līkločiem, ceļiem un tā tālāk, viņai gan ir visādi notikumi, satikumi, jo piedzimstot bērns nezina neko, tad viņš iemācās runāt, dziedāt, dejot, sportot, un nezinu, vai dejotāji pārsteis arī dziedātājs, jo pirmo reizīti deju stadionā mēs arī dziedāsim. Un dziedāsim ļoti svarīgu lietu, kas būs Latvijas valsts himna. Mēģinājumi mums sākās ar koncertu, kas ir ļoti jauks koncerts, kas ir laureāta koncerts. Es uzskatu, ka dziesmu svētki sākās ar šo datumu, kas ir 6. jūlijs. Un tad laukumā sākās darbība 7. jūlijā, 8. jūlijā un pusīt no 9. jūlijā. Pavisam koncertu programmā ir 28 dejas. Un ja mēs tā paskaitam, cik laika atliek, lai uzliktu vienu deju laukumā, tad tās ir tikai 3 stundas. Un jūs zinat, ka dejas nav tikai dejas kā choreogrāfisks veidojums atsevišķam vienam kolektīvam, bet tie ir lieli zīmējumi, figurācijas, orientācijas, un katrai dejai tikai visvadītājiem tiek atvēlēts 3 stundas. Es domāju, ka tas ir nenormāls darbs, bet mums citu laiku nav, mums ir jātiek galā ar šo darbiņu, un cerams, ka mums visiem virsvadītājiem, kas kopā ir 10, darbs veiksies, bērni klausīs, un ka mums izdosies šī lieta. Jā, bet Inga, tas vēl nav viss. Kā mēs daudz zinām, tie strāstu mājaslapā, dzirdumdejo.lv šis īpašais starto alfabēts. Un arī šodien mums ir tas kurs ir atvērts burtu T, choreogrāfija. Un tur katrs varēs mēģināt vizualizēt, redzēt, kā tiek idejot viņa katra vārds. Un šķiet mēs apskatīsimies, kā Inga tavs vārds dejā parādās, deju alfabētā. Kolēģi Liene, mums palīdz ar šajā darbā. Thank you.
ka man turpināt jāstaigā šādi, ja? Nu jāiemācās no galas noteikti. Paldies. Jā, paldies vēl esam. Tālāk būs vārdu Gīta, cepramietu, kas ir noslēguma koncepta vadītājs. Labdien. Jums katrai dziesmai trīs stundas. Es sāku rēķināt, cik mums katrai dziesmai ir. Tieši 15 minūtes katrs diriģents strādāsim, bet ne par to ir stāsts. Manuprāt, noslēguma koncerts kā kvintesence visiem svētkiem, kā punkts, kur visas nozeres, galvenās lielākās nozeres satiekas, ir kā tāds, teiksim, tā latvietības un patriotisma lādiņš, kā tāda rozete, kurā katrs esošais jaunietis un topošais latvietis var uzlādēt sevi nākošajam darba cēlienam līdz dziesmu svētkiem. Un tas arī bija viens no galvenajiem kritērijiem pie repertuāra atlases, lai svētkos katram jaunietim ir ko pārdomāt, dziedot dziesmu, kāpēc viņš ir tur, kur viņš ir, un kāpēc šī dziesma viņaprāt ir tik skaista un tieši meža parkā atskaņojama, un ar pedagogiem ir daudz ko darīt šajā jomā ar jauniešiem, lai repertuārs būtu gan patriotismu pilns, gan muzikāls un skaists klausītājiem. Deju nozare, protams, būs pārstāvēta, un šoreiz jaunieši arī dziedās, kamēr dejotāji dejos. Respektīvi būs kopīgs priekšnesums šīm nozarēm, kuras katros svētkos mēģina uzstādīt rekordus par to, cik mēs Latvijā esam bagāti un cik bērni ir daudzpusīgi un attīstīti un cik pedagogi var būt radoši. Un pūtēju orķestru līdzdalība, protams, arī noslēguma koncertā gan viņu atsevišķos priekšnesumos, gan kopīgos ar kori. Un tāpat arī neiztrūkstošu sastāvdaļu ir folkloras kopu pienesums, kurā atkal mēs dzirdam tautas dziesmu, varbūt mazliet savādākā veidolā, kā to izpildi koris. Un pašu to koncerta svarīgāko daļu ir uzticēts 13 tūkstoši dziedātājiem no visas Latvijas. Zēnu kori, pamatskolas vecuma kori un vidusskolas vecuma kori, tāpat arī diaspora un kolektīvi ar īpašajām vajadzībām būs svētku dalībnieki, tā kā darbojamies, strādājam divas dienas mēģinājumos, un sestdiena mums ir ģenerāli mēģinājums ar publiku un tā tālāk, svētdiena noslēguma koncerts. Būs pirmā skaņojuma, būs tas failiņš ir ļoti tālu jau nolikts, jo tagad aktuāls lietas ir priekšā. Būs arī Erika Ešenvalda pirmā skaņojuma skaņdarbam, Šķindzemīte, Rībzemīte, būs arī Balta Pūcas dziesmas, Kārļa Lāča skaņdarba pirmā skaņojuma, kas ir diezgan jauni. Tā novatoriski elementi iekļauti dziesmās, gan kustības, gan trokšņi, ķermeniskā valoda. Andris Sejāns, Raimonds Pauls, ceru, ka es atcerējos visus. Protams, ka neiztrūkstoši un ļoti svarīga nozars lieta, kas būs svētku nedēļā dienu pirms lielajiem mēģinājumiem estrādē, ir garā visa koru fināla. Skate, noslēguma skate, kas būs otrdiena, trešdiena, trīs koncertzālēs vienlaicīgi, kur ļoti, ļoti daudz un labi un varoši kolektīvi no visas Latvijas un no visu tālākajiem novadiem brauks un rādīs savu prasmi vienkopus. Nu, manuprāt, jau par labu tradīciju ir tas, ka meža parka estrāde tieši skolu jaunatnes dziesmu svētkos ir kā pirmā platforma
topošajiem māksliniekiem. Un es ceru, ka šādus mēs arī pamanīsim līdzās jau esošajiem grandiem. Es tā gribu atklāt. Neteikšu. Manuprāt, ka katrai grupai ir sava viena no grūtākajām dziesmām. Manuprāt, visgrūtākais, cietākais rieks jauktajiem koriem bija Andra Sējāna veidotā Latviešu tautas dziesmas apdara Stūru stūriem tēvu zeme, kas arī ir liels pārbaudījums arī pedagogiem, jo ritmiskais zīmējums nav tradicionāls, kāds ir tautas muzikā, bet aranžī ļoti, ļoti interesanti un diezgan arī komplicēta. Un otra dziesma, kas ir svaigi sarežģīta, mūsdienīga, ir divu komponistu, Jūlija Rozīša un Lauras Polens kopdā. Jā, es ceru, ka es pareizi tagad pateicu uzvārdu. Stāvēju dziedāju, tas ir atkal 5.-9. Klašu koru grupai pārbaudījums, kur satiekās divi komponisti Skenderbā, divi autori. Labi, vēlreiz jums sveicam. Pateicos. Un noslēgumā būs vārds Karolim Bārziņam, kuršuma instrumentu nozare. Es tā ironiski mazliet varbūt sākšu, piedodiet. Tā jau es biju gaidījis, ka pūtēja būs pēdējā. Kādreiz sanā vēsturē bija vienmēr mūzikas skolās tā, nu jau uz violu nederēju, uz klavierēm, nu tad lai iet uz pūtēju. Jā, bet tāpēc es ar prieku gribu paziņot visai auditorijā, ka pūtēji šobrīd ietaro savu vietu sabiedrībām un priecē tas, ka personīgi es esmu saistījis visu savu mūžu ar pūtēju muziku un ja kādreiz tās virsotnes, kur ir sasnieguši tradīcijām bagāts kori, muzicēšanas tradīcijas Latvijā, tas šobrīd milzu bilzu sonuļiem mēs zanamies jums pakaļ. Un ar prieku vērtējot skatus rezultātus un pats būtiskākais izvērtējot repertuāru izvēli no vieniem dziesmu svētkiem līdz otriem, jāsaka, ar tādu lielu lepnumu, ir milzīgi augusi šī kustība un taisni, tīri profesionālā jomā, ja agrāk nesasniedzams lauka rajonos bija dažādi koku kušamo instrumentu, klarneši tīpaši, jā, un saksofoni. Tā drīkst tā teikt, tāds mazliet bija diletantisms jūtams, jo nu trūka pedagoģiskos sastāvu. Tad šobrīd šis jautājums ir atrisināts. Vēl tā mazliet paceļot astu uz augšu pūtējiem, gribu teikt tā, ka satiekoties ar kaimiņu republiku vadošiem diriģentiem, profesionāļiem, es tā sadzīviski ar viņiem runāju, kad man priecē tas, kad un reizē arī skumdina, ka varbūt dažās ekonomiskās jomās vai sociālā sfērā jūs esat stipri priekšā Latvijā. Un ko viņš atbildē, bet skatoties no katra gada, ko jūs darat pūtēju kustībā, mums jāsaka, ka jūs esat tik tāli, ja vairs teikt, priekšā. Tad tas tā zinām lepnumu to saka. Tad rezumējot visu šo gadu darbību, bija viens tāds liels kritiens, tad, kad bija atkal atguvām savu neatkarību, kad tika likvidēta kolhoza un visas kultūras nama lielāko daļu, tika likvidēta arī pieaugušo pūtēju kustību kā tādu. Praktiski bija laika periods, nebaidos teikt, ka to smagumu iznesa skolēm pūtēju orķestra, kur skolas un skolas vadības centās to saglabāt un bija iespēja to saglabāt. Un šogad Cēsīs, kad notika pieaugušo kolektīvu skates, es redzēju ļoti, ļoti daudzas sejas, kas kādreiz bija skolēni dziesmas vēl dalībnieki. Un tieši šobrīd pārstāvu jau pieaugušos, tā paudze ir izaugus. To jāsaka liels paldies visiem pedagoģiskajam sastāvam, kas ir visā republikā. Un tiešām, ja viņš mums visiem ir devis vairāk vai mazāk dziedāt prasmi vai dejot prasmi, tad šeit liels darbs jāiegūt, lai to instrumentu apgūtu. Nu, vēl tāda, gribu teikt, ka ir stipri mainījusies arī attieksme, dalībnieku attieksme pret saviem kolēģiem, māksliniekiem.
cieņu pret diriģentiem. Es domāju, ka tas arī korijos vienmēr jau katru gadu uzlabojās. Un tas, kad tagad apceļojot mazliet Latviju, redzu to attieksmu un pieāti pret mūsu tautas dziesmu, ko visu laiku mēs pūtē esam centušies tā saglabāt. Tā trīs vaļas, ko vienmēr mēs savu repertuāru balstam, tas ir ārzemi un mūsu latviešu klasiskās muzikas. Ja, skaņdarbi noteikti obligāti jāiekļauj, ja kurā koncertā, kas ir paredzēts saistībā dziesmas akustika. Neapšaubām tautas dziesmas apdara. Nu, tad, pie kā vēl arī turamies un no noslēpums, lai jauniešus piesaistītu, ir vajadzīgi kaut ko modernu. Un tie ir lūk šie trīs vaļi. Un gadus 10 vai jau 15 mēģinājumu aizsākt, un šobrīd jau ir liela rezonance iegūst orķestras kustībā. Ķīpsalā veidosim koncertu, kur orķestras ir kustībā, esam atteikušies no stacionārām pultīm. Ja, orķestras mobils, orķestras ir reizē arī ideja, horeogrāfija, nu un tāda arī nebaidos no tā vārda, būdams Rietuma Eiropā, viņa liels kaudības skatās uz mums par to, ka mums ļoti, ļoti attīstās jau arī jauniešiem defilē kustība. Ja, tā to mēs manīsim arī pie brīvības pieminiekļa, būs atsevišķi koncerts. Nu, un nepieminēt, es nevaru simfoniskā muzikas skolēnu, taisnu pasvītrāju skolēnu, ja gadus 15 tas bija kā aizsākums, un man tādi pirmie tādi asniņdīgi, ka šobrīd jau garīgās muzikas koncertā pilnīgi droši, jo diriģenti uzticās to, ka skolēni paši varēs sev veidot simfoniskā orķestra, teiksim, pavadījumu un atskaņojumu. Un arī šī skate, kur būs atsevišķi koncerts arī simfoniskajā muzikas pārstāvjiem, filharmonijā, kas būs, tad jāsaka, ja pirmās skates bija 3, 4, 5 kolektīvi, tad šobrīd pretendenti jau bija 25. Ja, nu tātad vēlreiz tikai sirds gavilē ar to, ka arī šī joma mums attīstās. Ja. Bet jūs pēdējais runātājs, tāpēc, ka jums arī viens uzdevums šobrīd būs jāvērst. Tad, kad es stāstīju par šo alfabētu, tad arī gan šodien mēs arī atveram burtu alfas ir orķestris. Un šeit klātstošie došam instrumentu diriģenti un pedagogi aizsāk savu jaunu akciju, kas ir tāds izaicinājuma akcija, kur pūtējs pūtējiem nodos muzicēšanu stafeti. Un šodien jūs nodosiet stafeti, ja es nemaldos, Egi, jau izstāstu kuram? Manam kolēģim arī instruments spēlē Indaram Busulim. Nu, viņš šito gabalītu zinās, ar cerku, viņam būs to teikt. Thank you.
nākošajai meistarai šo tapeti. Paldies, Lēs! Visus individuālus jautājumus es varētu uzdot pie kafijas, teijas, ūdens un garumas.